Labdien! Mani sauc Vitālijs Prūckis, un es esmu Aizkrauklas novada komunikācijas nodaļas speciālists. Un tagad es atkal gudri runāšu. Aizkrauklas novada pašvaldība ar nevalstisko sektoru pārstāvošo biedrību Aizkrauklas rajona partnerība 2022. Gadā parakstīja sadarbības memorandu par sadarbību ar nevalstiskajām organizācijām novadā. Tu arī neko nesaprati, ja? Labi, īsāk sakot, pašvaldība ar parakstu ir apliecinājusi, ka apņemas veidot platformu sadarbībai ar iedzīvotājiem un biedrībām. Nu labi, jā, arī šis joprojām nav līdz galam skaidrs. Tātad pašvaldība visiem spēkiem cenšas atbalstīt uzņēmēju darbību un biedrības novadā, piemēram, rīkojot ikgadējo projektu konkursu, kur finansiāliem atbalstam budžetā ir paredzēti 14 500 eiro. Un šogad no 37 iesniegtiem biedrību projektiem 29 tika finansiāli atbalstīti. Aizkrauklas novada kultūras pārvaldē ir koordinējošā loma saistībā ar biedrībām un nodibinājumiem. Tāpēc, ja arī tu vēlies realizēt savas idejas, gaidīsim ciemos kopradas telpā. Kultūras pārvaldes speciālisti nokonsultēs visus interesentus par iespējām dibināt biedrības, izstrādāt statūtus, piesaistīt brīvprātīgos un rakstīt projektus, rodot finansējumu savu ideju realizācijai. Un ņemot vērā to, ka iepriekšējā video visiem patika salto, šajā arī būs. Uz tikšanos!